Okay. Tātad tas, ko... Kā jūs pierakstītu? Nu jā, labprāt. Okay, tieši tāpēc jau mēs šeit esam. Man, un es nesaku uzreiz. Te ir vairāk? Nu, pieejas ir risināt. Vēlreiz? Jā, kurš būs X? Un kurš būs 2X? Ok, šito mēs varam, ja mēs šito maziņo lentīti apzīmējam ar X, tad viss šis lielais būs 2X, jo bisektrise. Un šim ir arī jābūt 2X, precīgi. Tātad mēs iegūstam, CAD mums bija X, tātad X plus 2X ir 90 grādi, no kurienes, protams, iegūstam, ka X ir 30. X ir 30, nu, un tālākais jau, ok, tātad. Tālākais jau pēc tā, ko mēs runājām. Ja, ka, principā varētu rakstīt, nezinu, es varētu rakstīt, sinus 30 grādiem ir CD pret AD, pret katetru, pret hipotenūzu, kas ir viena puse, sinus 30 grādiem, un sareizinot pa diagonālītēm mēs iegūstam vajadzību. Ja. Labi. Ar otro mēs arī tikām galā. Trešais, kas mums ir jāpierāda par laukumiem. Mums ir jāpierāda, ka trīsstūra ACD laukums. SACD, kas ir tas lielais, viņš principā tas tā diagonālīte sadala divos trīsstūrīšos. Ja? Mums jāpierāda, ka šitas lielais trīsstūrītis ir divreiz lielāks. Tad ir vienāds ar diviem tiem maziem trīsstūrīšiem. ABC. Labi. Nu, jāsāk domāt, ko mēs zinām par trīsstūru laukumiem un viņu formulām, un kuras šeit formulas mēs varam izmantot. Un vēl par to nedēļu, tad tajā maija vidū, tad visticamāk, es tā, nu, mēs visus tad nepaspēsim safilmēt, bet tad es vienkārši safilmēšu ģimnāzi, tas ir fakultātē tos gadus, ko mēs nepaspēsim šeit uz vietas. Nu, tā kā arī tas jums būs pieejams noteikti. Nu, kādas idejas? Nu, jo mums jau nevajag viņu laukumus kā lielumus, ja, jo mums jau nekas skaitliski te nav dots, vienīgais, kas ir dots, ir leņķi, ja, bet par malu garumiem mums nekas nav. Tad, principā, mums jādomā. Mēs, protams, šito te varam uztvert arī kā attiecību. Ne? Kā, nu, piemēram, abas puses izdalot ar SABC, nu, piemēram, es iegūšu tagad, ka tas tā lielā trīsstūra laukums dalīts uz mazā trīsstūra laukums ir divi, ja, vai divi pret viens, vienalga. Tad man vajag kaut kā izteikt vienu un otro, kur man daudz kas noīsinās, ja, visi kaut kādi mainīgie, un paliek tikai skaitliski divi augšā un viens apakšā. Kaut kādā ziņā jā. Labi, kā jūs vispār varētu izteikt laukumu ACD? Kas, kādas formulas jūs ziniet? Zinot to, ka tas ir taisniņa trīsstūrs. Nu jā, tad viena puse, reiz viena katetra, reiz otra katetra, tad AC, reiz CD. Te ir padomājam par ABC laukumiņu, bet mēģinām domāt par viņu tā, lai mums kaut kādu lielumiņu vai nu sakrīt, vai nu, lai liekot iekšā tajā attiecībā, mums viņu noīsināt. Nu, tas ir vienāds sānu trīsstūris, ja? Šitas ir vienāds sānu trīsstūris. Principā nekas nav cits zināms. Aha, AB sakrīt ar CD, labi. Tad vajadzētu iesaistīt šo malu, ne? Bet nu, mums vēl formuliņā ir iesaistīta šī mala. Šitam trīsstūrītim šī mala arī kaut kādā ziņā ir. Nu, tā ir viena no trīsstūrītim. Vienkāršāk. Pastamies formulu lapiņā trīsstūra laukuma formulas.
Kur ir daudz? Aha. Mums taču ir zināms leņķis, vai ne? Mums šis bija 30, tātad arī šis ir 30. Un mums ir šī mala vienāda ar šo malu, un šī mala ir nu, kaut kādā ziņā kopīga, piekrītam tajās trīs tur laukuma formuliņās abās. Un mums ir leņķis starp viņu. Viss tātad viena puse, viena mala AB, reiz otra mala AC, reiz sinus 30 grādiem. Un tagad, ieliekot šeit iekšā, vai ne? ACD, kas mums sanāk? Nu, rakstam viena puse AC reiz CD pret viena puse A. Un AB vietā es tagad varu rakstīt īsnībā ko? CD, vai ne? Jo viņi ir vienādi. Un AC es varu atstāt, jo tas man jau ir augšā. Un reiz šī viena pusīte. Un tagad es ceru, ka visi pamana, viena pusīte, viena pusīte noīsinās, AC noīsinās šeit, CD šeit, un augšā paliek apaļš viennieks, un viennieks dalot ar vienu pusi ir divi, ja? Jeb divi pret viens. Jūs viņi bija ar šo uzdevumu mēģinājuši paši pildīt lielākā daļa? Vai tagad on the spot, jā? Žēl, man būtu interesējis, kā jums būtu veicies. Nu, labi, trešais un pēdējais. Pirmajā stundā mums par trigonometriju, ja nemaldos bija. Par trigonometriju. Tā, šitais paņemšu vienīgi. Pašas uzdevumus, lai man tur nejauc galvu, tas risinājums. Tātad, kas mums ir? Mums ir uzzīmētas divas. Tad mums ir uzzīmēta sinus un kosinus funkcija. Tātad dota un uzzīmēta jau grafika. Ja? Uz veselību. Tātad. Nu, mēģināšu es te arī uzskicēt. Vai nē, es labāk zīmēšu pa vidu, lai man sanāk lielākam un precīzāks arī zīmējums. Tā, tad, cik mums tur ir zodots no mīnus pī līdz pī, ok. No mīnus pī līdz pī zīmējam. Lai gan, nē, tas zīmējums laikam ir dots, ja tad tur pat pašiem nav nekas jāzīmē. Šeit tātad augšā vieninieks, sāksim ar kosinus varbūt, ja? Man vienīgi te baigi nav labi. Šitin vajag laikam platāk, ja es nekļūtos. No tālu jums labāk redzams, tagad izstāsts ok? Nu, plus mīnus. Tātad kosinus sākās no šeienes, tātad pie pī pusītēm iet uz leju. Tādi iet negatīvs uz mīnus vienamieku. Ja, tad mīnus viens man kaut kur šeit. Nu, provizoriski šeit. Un uz otru pusi, tā kā viņi ir pāra funkcija, atceramies, ja, tad grafiks simetriski pret Y-kās. Kaut kas šāds. Te atkal citu krāsu laikam nav. Labi. Tad šis mums ir Y2 sanā. Mēs sākām ar Y2, tas ir kosinus X, bet tas laikam jums pat eksāmenā nebūtu jāzīmē, tas ir uzdots. Sinus tātad no nulītes pie pī pusēm mums ir viens augšā. Un tad iet šeit uz leju. Šeit ir mīnus viens mums attiecīgi. Un tad aiziet apakaļ uz nulīti. Sinus x, tā. Tātad funkcijas y1, y2 un y3, kas ir sinus x reiz kosinus x, tātad ir definēts intervālā x pieder no mīnus pī līdz pī. Piedevām tātad sinus un kosinus jau ir uzzīmētas, kā tie grafiki izstās.
Tagad jau ir uzdevums par šo Y3. Tātad nosaki funkcijas nulles. Nosaki funkcijas nulles. Es pieņemu, tur ir teikts tajā. Man īsti pat nav. Lai gan nē, ir definēta intervāla. Mums ir tikai intervāls šis ten tātad dots, ja? Tikai tajā, jā. Tur ir teikts, ka viņas ir definētas intervālā tajā un šajā un tajā. Tātad, principā, mēs šajā gadījumā varam izmantot dzīmējumu, ja? Un kā šeit var domāt? Funkcijas nulles, tad mums principā Y3 ir jāpielīdzina nulē. Jeb tātad sinus x reiz kosinus x ir nulle. Un ko mēs zinām, reizinājums ir nulle, tad jeb kāds no viņiem ir nulle. Tad mums principā der visi tie atrisinājumi, kur mums kāds no grafikiem krusto x asi. Ir saprotams, vai ne? Tik vienkārši. Tātad re, kur ir mīnus pi plus, tad es varu rakstīt x ir mīnus pi, mīnus pi puses, nulle, pi puses un pi. Pi puses un pi. That's it. Vismaz par A. Par B. Par B. Nosaki intervālus, kuros vērtības ir pozitīvas. Kuros Y3 ir lielāks par 0. Kā mums šeit jādomā no grafika viedokļa? Var domāt, jā, nu, principā, jā, intervāla metode, jā. Kur abas ir virs x asis ir piedāvājums. Un abas zem. Ir saprotams, vai ne, jo abas zem būs mīnus reiz mīnus. Tas dos plusu, vai ne, tātad mums vajag tur, kur abas ir virs vai abas ir zem. Tātad, kas būs pirmais intervāls? Vai jūs varat nosaukt? Jā, un ar piebildi? Neieskaitot. Jo mums ir, kur ir pozitīvs? Ja? Mīnus pi līdz mīnus pi pusē. Tad mums nāk, redziet, intervāls, kur šitajā intervālā nākamajā, kur ir negatīvs, šeit ir pozitīvs, tad būs negatīvs. Bet tad mums nāk šīs gabaliņš, ja, kur pirmais kvadrants idejiski, kur mums abas ir pozitīvas. Tātad no nulles līdz pi pusē. Arī abi neieskaitot. Un tai nākamajā gabaliņā atkal ir pretēji. Ja. Tātad sinus ir pozitīvs, kosinus negatīvs. Nederēs. Viss. Viss. Un trešais, kas mums ir, jānosaka vērtību apgabals, tai Y3 funkcija. Šeit ir, šis ir tas pirms, iepriekšējais viss nebija, nu arī nebija nekas ārpus kastes vai kaut kā tā. Tad trešā lietiņa kaut kādā ziņā ir mazliet ārpus kastes. Ja jūs vispār redzat sinus x reiz kosinus x, es pat nerakstīšu neko klāt. Vai nav uzreiz asociācija ar kaut ko? Un ņem formulu lapu. Un pareizi dara. Un pareizi dara. Mums ir formuliņa, kas saka, ka sinus 2x mums ir tātad 2 sinus x reiz kosinus x. Aha. Viss. Tātad šitā šito funkciju, manu Y3, izmantojot šo formuliņu, es īstenībā varu uzrakstīt kā, nu es rakstīšu kā viena pusīta reizinātājs. Ja? Viena puse reiz sinus 2x. Un šo mēs īstenībā arī izmantosim. Pats pēdējais uzdevums ir uzzīmēt grafiku. Ja? Tas nomēr, ka mēs īstenībā mums vieglāk būs uzzīmēt šo. Kur būs jāatcerās par grafika pārbīdīšanām, pastiepšanām un visām šīm lietiņām. Kas arī es pieņemu, ka ir aizmirsies. Bet sāksim ar vērtību apgabalu.
Ja nebūtu tā viena pusīte, ja jums būtu tikai šitādas funkcijas, kāds būtu viņas vērtība apgabals? Mīnus viens viens, vai ne? Sīnusam pie kaut kāda argumenta, mainīga. Jā, tad šis mums idejiski pieder no mīnus viens līdz viens. Nu, bet mums nav sīnus divīgs, mums ir viena pusreiz sīnus divīgs. Tā tad? Nu jā, viņš vienkārši saīsina. Jā, divas reizes, tad mīnus viena puse. Viņš, jā, tieši tā, tas arī būs tas, ko mēs zīmēsim grafikā. Vispirms mēs zīmēsim sīnus, atcerēsimies, ko mainīs šis reizinātājs pie x, jā, noteikti ir aizmirsies, un tas ir tikai loģiski. Un tad šitas, to gan es ceru, ka ir vieglāk saprast, un ka tas viena pusīte mums saspiež to grafiku divreiz tuvāk x asī. Jā. Jā. Kurā vietiņā? Pagaidām es visu rakstu tā, kā varētu rakstīt arī. Kāds ir uzzīmējis reizi? Es nezinu, ko uzzīmēju. Es skatījos pie kādus pēc tam vērtībām, cik sareizinās. Pēc tam vērtībām? Tikai tā, vai tur ir jābūt? Es saprotu, jā, vai to zīmējumu tev ieskaitīt, ja tu būtu uzzīmējis pareizi, bez pabatojuma vienkārši atliekot punktus, jā? Grūti teikt. Es tiešām nezinātu īstenībā. Lai gan jā, tur ir rakstīts vienkārši uzzīmē, es pieņemu, ka jā. Ja tu tiešām būtu korekts, nu, ja tev sanāk precīzi tas, tā viena, ja tev augstākā vērtība būtu pusītē, jā. Kas īstenībā būs šitajā punktiņā, jā. Tātad mīnus viena puse līdz viena puse. Ok. Tagad tad mēģināsim saprast, un es varbūt padzēsīšu nost, jo mēs tagad zīmēsim caur šo sīnus 2x. Es padzēsīšu nost kosinusu, jo